Ir sācies svētku laiks, bet mūsu bumiņas nav domātas rotājumiem Ziemassvētku eglītē, bet gan nākamā telefona numura izlozē. Jā, viss. Numuru 6. Seši. Покажи туда номерок. 4. Ты парень номер 4. Visi ceļi ved uz Rīgu. Arī šī raidījuma varonis dzīvo šajā pilsētā, un viņa vārds ir Roberts. Telefona sarunas laikā nopratām, ka viņš ir ļoti daudzpusīgs cilvēks ar raibu ikdienu. Te nav divi doma. Esam īstajā vietā. Tā, konečno. Jā, pažalost. Sveiki. Čau. Esam pie Roberta. Tīrsi. Čau. Rikard. Robert. Una. Čau. Esam tetovēšanas salonā. Imanta. Jā. Pareizi. Nosaukums Imanta ir tāpēc, varbūt es no mikrorajona Imanta, ja tas pilnīgi kaut kas ir. Jā, nu viennozīmīgi, ka Imanta, zin kā, spēks. Kādreiz vienkārši bija Imantā, un tad no turienes pārbrauc uz šajien uz centru. Un kaut kad vajadzēja vienkārši kaut kādu nosaukumu kaut kādā pasākumā, un tad nekas cits neienās prātā kā Imanta, un tā tas viss pavilkās līdz, un līdz ar to tā arī ir. Kā tas vispār sākās? Kā tas ir, ka tu tā pēkšņi izdomā, ka jā, es gribu? Un tu zini, tā tas arī notiekās, tā vat pēkšņi vienā brīdī izdomā, tāpat es tā kā tagad mūsdienu jaunieši arī domā, ka tā ir tāda viegla nauda un tā hops un izdomā un ir. Vispār es pēc profesijas esmu pavārs un tad man tā nervu sistēma neturēja droši vien to visu baigos lodz un garo darba laiku un visu to pārējo un paralēli kaut kā. Es biju iedomājies, ka varētu mājās kaut ko brīvā laikā bišu pazīmēt, čomiem pakliksēt kaut ko, nu tā. Nu kādus gadus 7 droši vien es tetovēju. Nu tā ritī, tā kā iztikai pelnu tikai ar šo droši vien kāds gadus 7, ja. Mums interesantāk liekas tas, kā tu to uzsācis, nu tā kā tu dabūni visas lietas, visas, kas nepieciešams, nu lai to darīt. Un vai tad pirmais, uz kā trenējas? Ne jau pirmais ir, ka tu ņem dzīvi cilvēku ādu un... Mans ieteikums droši vien ir tā nedarīt, bet tas ir pats labākais variants uz čomiem kleksēties, jā. Nu, jāsāk ar kaut ko briesmīgi vienkāršu. Nu, visiem vienmēr gribas lekt augstāk par savu D, un līdz ar to sanāk arī pļurkts beigās. Bet tevi droši var saukt par mākslinieku. Man šķiet, ka katrs tetovētājs tomēr ir mākslinieks, jo viņš zīmē un viņš veido. Nu jā, nu droši vien, ka var, jā. Es nedomāju, ka es būtu tāds baigais mākslinieks, nu tā, ka mākslinieks noteikti, ka beretītē tādā ar to puļķītu augšā es nestaigāju, un man nav tā bohēmā nelidoju, un Andreju ostā nesēžu tur un kaut ko neskatos performantus, bet kaut ko jā, nu. Kaut kādā ziņā mākslinieks es esmu noteikti, jā. Un pats arī kā redzams esi to tituvējies? Man liekas, ka tas ir normāli, ka tev tetovētājs arī tā kā notituvējies. Jā. Nu vismaz tad zini, ka tur tu tā var pateikt, nu jā, nu te tā bišku sāp, te vairāk, tur vēl tas ir, nu tā. Jā. Kas ir biežākais? Zvaigznītes un tādas. Ķīnieši noteikti mazi. Ā, nē, es zinu gan, kas tagad ir baigi topā un par ko man liels prieks. Baigi visādas latviešu rūnas nāk topā. Tīpaši jauniešu vidū tikai nāk tādas baigi daudz. Tas gan jā. Es man liekas, ka esmu tetovējis pilnīgi uz visām ķermeņu vietām. Nu, varbūt tīri uz mēles neesmu. Un, ja jūs domājat par tām vietām, tad arī bišķiņu ir nācies. Kāda ir tā tavs uzskats, kāpēc tieši tetovēšanās, kāpēc vispār cilvēki tetovēs, kāpēc tu pats esi? Un ko tas tev tā kā dod? Vai tas tev dod kaut kādu individualitāti? Kā vasarā, zini kā. Sievas itajā ir pa ielu un tā krūt. Nu, nezinu, kā lai tu. Kaut kādi psihologi man ir mēģinājuši iestāstīt, ka tas ir baigā slēpšanās no sevis kaut kādas ģipa tur baigā. Uzbur sev skarbu ārienu vai vēl kaut ko tur, un tur īstenībā iekšā kaut kāds mīkstais esi. Nezinu. Man liekas, ka tas viss ir... Protams, ka tā ir kaut kādā ziņā, nu atkarība kaut kāda. Nu tā ir tīri liela manī, ka tev sākās, gribas, labās, vēl, un tad, kad tev jau ir tik tā, ka tu skaties un tev liekas, ka
Bāc, viņam vairāk un krūtāk izskatās, un tu domā, varētu vēl kaut ko un visu laiku, nu tik... Tu sāci sev pumpēt un to krāsu, lai tev tā ritīgāk un tā pompozāk justos. Kādi ir vecumi, kas nāk? Mums pat vietējā bija dāma tāda 76 gadīga arī. Tā. Arī Omas jau uzdāvināja zelta kāzās vīram dāvanu, jā. Šis bija iedevis kaut kādu naudiņu viņai, viņa atnāca uz situāciju. Kā ir, piemēram, lai darbu dabūtu? Zin kā bija ar tiem, man, nu tagad es toču nemāku pateikt, bet zinu vienu, kad, tā, kad man vajadzēja iet strādāt par pavāru. Un, nu, man personīgi nekad nav traucējis atrast darbus. Esmu strādājis nu, daudz dažādas citas darbas arī vēl pirms tam. Es nekad nav strādājis, traucējis. Jo es domāju, tas ir vairāk atkarīgs no tā, kā tu eji pie tās nu, vadītāji, pie īpašnieku vienalga kaut kā un kā tu nu, tā kā pasniedz sevi. Ja tu viņš saprot, ka tu neesi idiots, tad, nu, tad viņam arī tas papīrs tik daudz tik nespēlē lomu tajā brīdī. Kas tev gaida mājās? Nu, mājās man gaida vecā mamma. Nē, es dzīvoju principā viens pats. Viens pats? Jā, viens pats. Līdz ar to man vienkārši nekam citam neatliek laika. Es tik briesmīgi aizņemts esmu, ka man neatliek laiku. Nu, vēl, protams, arī tam visam pa vidu, ko es daru, vēl jau arī ir jāatpūšās. Nu, loģiski jāaiziet kaut kur, nu, nezinu, pabalēties ar kādreiz. Jā. Un kas tev vēl? Kas ir bez tetovēšanas tavā dzīvē? Kas aizpildu tev ikdienu un vispār dzīvi? Nu, darbojos deju kolektīvā. Tāds kā kaut kā? Nē, nu, es dejoju tautas dejas, jā, tautas dejas. Un kas vēl? Tautu dejas, tetovēšana? Nu, pa vasaru es braucu ar mocīti, ne? Rītīgi gāžu duli. Braucu motociklu. Tā kā bišķi kaut kādā ir... Esmu iesaistījies arī klubā. Un jā, kaut kā tā. Roberts ir viens no pamatlicējiem motociklistu klubam Red Dragon, kas pastāv jau 5 gadus. Nu, bišķi tāda maza atkāpīta vēsturē. Sākumā viņš saucās Red Dragon, ne, bet Green Dragon. Līdz ar to, par cik mums tā, nu, alkohols nebija baigi svešā lieta. Tad mēs tā domāju, nu, saistīsim to ar ķipa zaļo pūķi, tā kā. Bet, nu, tur laika mainījās, un tas beigās viss izvērtās par Red Dragon. Kad tu vispār sāki ar motus braukt? Kā cik ilgi dzīvi tā ideja, kad vajag taisīt kaut ko tādu? Nu, patiesībā pirms tas viss radās, tad es vēl īsti nebraucu. Pirmais bija klubs un tad bija tikai nu, motus. Jā. Šoreiz sanāca tā, par cik mēs viņu paši veidojām, tad tā tas kaut kā arī izveidojās. Normālā versijā tas ir, kad nu ir jau tie braucēji un tad evdavai, tad iesim kaut kādu konkrētu karogu vienu un tad būsim tādu un tādu, bet šoreiz tas bija savādāk. Tie ir kaut kādi savi iekšēji noteikumi, kaut kādi kopīgi pasākumi. Citreiz tā domā, baigi, preš kam vajag, preš kam vispār vajag tā, nu. Es vienu brīdi biju tā kā bišķiņ atkāpies no tā visu pasākumu, un tad es sāku saprast, ka nē, tomēr man to vajag. Nu, tas vienkārši tā tu dzīvo, tie ir čomi, tie ir tas, ar ko tu esi. Nu, tas ir kaut kāds kolektīvs, kur tu tā labi pavadi laiku un patīk pavadīt laiku, un ir kopējs mērķis, domas. Nu, daudz kas vieno. Kādi ir priekšnoteikumi, lai jau kāds jauns tikt iekšā? Priekšnoteikumi ir tādi. Tu esi normāls džeks, nu tāds ritīgi uzticams džeks, neesi. Kā saka, krāns. Nu, neesi krāns, esi normāls džeks, un tad jau viss būs labi. Jums tā sezona, cik es saprotu, ir vasarā. Tad, un visvairāk tie pasākumi, droši vien, kas notiek ziemā? Ziemā notiek, principā, viss tas pats, tikai bez braukšanas. Nu, pa lielām šaibām pārsvarā klubu mājās pasākumi. Autovadītāji nekaitina, netraucējam, liekas, tas katram motociklu braucējām ir. Nu, droši vien, ka mēs vairāk viņu skaitinām nekā viņu mūsu. Man viņu vienkārši besī. Kāpēc tev patīk braukt ar motociklu? Īstenībā man reāli besī, ja godīgi. Ja godīgi man reāli besī. Tā, mēs te kaut kad spriedām un vienu džeku. Ja man tagad būtu jāsaka kādam stulbi jau skan, bet ja man būtu kādam jāiesaka, nu, ka nebrauc, nu, baudas tur nav nekādas. Tā, kad, bet tas tā, protams, ka tas ākstos ir jau arī savs tas kaifiņš kaut kāds no tā visa. Bet
Ja uzskaitos mīnus, tad mašīna noteikti brauk krūtāk. Pirmkārt, kritienu faktors ir milzīgi liels sasisties un nedodies vēl nosisties. Vējš, lietus, mušas, nu viss ir pretīgi, vienkārši tu brauc. Es nezinu, cik jābūt, ir labi, un iedomājies, tu brauc, tad baigi ritīgi krūtas, saulēns laiks 30 grādi, tad brauc maiciņās, iesitējuši, un tāpatās kaut kur mušas kaut kāds, nu pretīgi. Mašīnā brauc, klausies mūziku, var uzpīpēt vienalga, tur kruīz kontrolu, tā, nu, čipa čilo un ritīgi labi. Nu, bet tādēļ tajā visā skarbumā tā laikam ir tā romantika, kas vilī, nu, čipa tās visas mušas un tas lietas, mūžīgi slapš un tas, nu, pretīgi. Es tautu dejas dejoju. Domāju, ka no tik senas bērnības, ka es pat neatceros īsti, bet baigiem starposmiem tādiem ir kaut kādas pauzītes, kad nedejoju, jo tur mainījās, vai es tur no citas skolas aizgāju uz citu un vienkārši nedejoju, un tur, vai vienkārši neko nedarīju, un, vai nebija laika, un, bet tā pa lielām esmu visu laiku dejojis. Man deja kolektīvs sauc Katla kalns. Jauniešu deja kolektīvs Katla kalns. Kāpēc viņš pāris pievērsies tautas dejām? Nu jā, droši vien tāpēc, ka nu, vecāki dejoja baigi sen jau. Un tad līdz ar to es tiku staipīts līdz tām dejām un kaut kā tika tas viss ievazāja man šajā pasākumā. Tā es arī esmu. Jums varbūt ir pašiem nu, tā atzīta panākuma, kāda pirms dziesmu svētkos un deju svētkos esat piedalījušies? Jā, šogad mēs kādreiz bijām dziesmu svētkos. Es no šo deju kolektīvu es pirmo... Nu, tā kā šo deju kolektīvu es pirmo reizi piedalījos dziesmu svētkos. Bet es biju vēl, man liekas, kad jauniešu. Jā, es vēl skolā tā, kad dejoju. Tad ar tiem arī es biju aizgājis, vēl trāpījis deju svētkos. Tā kā, nu šitas, jā, nu viņš jau arī diezgan sens, viņam jau tagad iet, man liekas, ka 17. Gads. Un kāds pats kolektīvs? Protams, ka lielisks. Nu, protams, ka lielisks. Droši vien, kad vislabākais. Par mīļākā deja ir tāda? Var nosaukt, kur tev ir tuvāka, varbūt sirdī? Jā, man liekas, ka tāda vissakarīgākā, kas man liekas, tā arī no pēdējā šī dziesmu sēkļiem, kas bija, tas bija Iļģiem, ir tāda dziesma Saulrītei, un no, tad ir arī tāds dancīts. Tu brauc ar moči, tu tetuvē, un tu dejo tautu dejas. Kā tas savienojas kopā? Baigi ritīgi, forši. Ritīgi dūli. Tas ir tā, kad nu kontrasts. Kontrasts, zin kā, kontrastē. Man liekas, ka kontrastam ir jābūt. Tā ārdies un tad atkal te var bišķi pārdīties kaut kā savādāk. Tā normāli. Vai ir kādreiz traucējuši tetovējumu, dejojot, uzstājoties? Jā, kad kaut kas skatēja, viena no kaut kādām bija pateikusi, ka viņai nepatīk īsti, bet droši vien tikai tāpēc, ka viņai nebija pa ko piesieties, tad līdz ar to viņa piesējās par to, ka kaut kur bija pavidējis kaut kas bišķiņ. Bet tā man liekas, ka nē.